Nu, pastāstiet, lūdzu, kā jūs tiekat uz Varšavu. Tad jūs sākat stāstīt, Madam, ka jums pat nebija jā. iespēja pa Varšavu pastaigāties. Jūs tā strādājat, tie čakli un... Jā, nu tā, nu ne čakli, bet ieplānojušies, jo es pamatā esmu teātra aktieris, un tāpēc tās filmēšanas vienmēr ir, nu, tev ieplāno, teiksim, tur 2 mēneši agrāk dienu, kur tu pēc izrādes aizlido, tad tu esi naktī Varšavā, tad tu pa dienu nospēlē un vakarā lido atpakaļ, pārsvarā tā tas ir. Nu, piemēram, man bija arī, ja tur brauc uz Rostovu pie Donas, kas ir vēl kudī tālāk, kur arbūz lauki un tā tālāk, un arī uz vienu dienu tikai. Tā kā jā, bet nu, tas Varšavas stāsts īstenībā, es tā baigi daudz nemaz nezinu, ka latviešu aktieri filmētos Polijā. Man Nu, liekas, ka... ir koprodukcija viena bija tur nesen, jā, ar tādu slavenību, bet tas vairāk izmanto, ka koprodukcija, piemēram, poļi brauc uz Latviju un izmanto tur telpas vai vēl kaut kā, jā, bet tiešām tas nav, jā, tas tāpēc tas bija liela interese, mana interese, tā Jā, es uzzināju, jo tā jūs. tas, ka poļi pie mums filmē, tas ir fakts, piemēram, filmā Osma, visa filmēšanas brigāda bija poļi. Es zinu, ka tagad ir filma Janvārs, kas ir par barikāžu laiku, tur Jā, arī režis, operators ir poļi. Tā kā jā, tā saikne ir, nu, ka es tikai visu laiku smējos, kā bija tajā Osma Lielas pakalnīs filmā, kas bija tā kā... Eizenšteina citāti ļoti daudz, un tad tas visu laiku tie tā poļu brigāde teica, bardzo šizofrenično, visu laiku par to, bet nu labi, jā. Un tad, un mēs bijām viesizrādēs, mēs braukām, vispār diezgan daudz esam ar jau Rīgas teātru braukuši, mēs esam bijuši gan Krakovā, gan Vroclavā, gan Varšavā, man liek, ne, vai Varšavā pat nē, bet Krakovā, Vroclavā, un, protams, mūsu mīlestība Toruņa, tas ir kur mēs, man liekas, 5-6 reizes esam bijuši, un tur ir Tomašs Leščīnskis, kurš ir tāds, var sakot, viņš Koordinators. arī Jā. koordinators, jā, viņš arī par aktieriem atbild, un viņš kaut kā pēc izrādes, tā kā viens teica, klausies, es atnākšu telefonu pie tevis, un es tev nofilmēšu, tā kā pasaka, kā tev sauc, un kas tu esi, un tā kā es to izdarīju, un pēc kaut kāda pusgada man zvana, nu, tāds, viņš saka, vispār, ja tu varētu ierakstīt man provis, pašprovis, kas tagad ir tikai tā vien, vispār aktieru dzīvo, kas ir, nu, diezgan traka un smagi, jo provēs vienmēr ir vajadzīgs partneris, un mājās tu nekādus partneris nevar dabūt, jo tev sievai, vārdu sakot, vajag, kā saka, es nezinu, ko darīt, un bērni vispār ir bezceris savos tīngados. Un tad tu kaut kā tur viens pats kaut ko, kā saka, tur iefilmē sevi. Un tas iepatīkās režisoram Patrikam Vigam, kas ir īstenībā ļoti īpatnēji tāds tips, ka Austrum Eiropai ļoti negaidīja, nu tāds nevis negaidīja, bet ļoti reti sastopam mākslas cilvēku, kur spēja izdzīvot vieni paši un kuri neskatoties uz to, ka viņu mākslas darba pelna, un viņi ir, kā saka, nu, gan finansiāli, gan ekonomiski viņi ir Un tā ir viena puse, otra puse ir tā. notikuši, bet Jā. viņi nezinu. Tā otra puse ir tā, ka temātika, kurš viņš pacel, arī ir tāda Jā, ka kontroversija. viņš Jā. ne. Un tas ir tiešām, man tas ļoti iepriecināja to, ka redzot tāds, tā kā cilvēks vēl tas viņa ekstravagantais ģērbšanās stils, bet viņš ir tiešām mākslinieks, un tas man ļoti iepriecināja. Un arī bija savākt apkārt arī aktieri, mēs bijām tādi divi brāļi, un otrs bija Sergejs Siribriko, Andrejs, vai kā viņa bija, Siribrikovs, kurš ir, viņš pie Zviagince un nospēlēja Leviatānā galveno lomu. Nu, tāds, nu, zināms, tiešām Jā, A Kirils, jā. klases Krievijas zvaigznes. Nē, Kirils Viņa ir brālis. Viņa Serebrenikovs, bet brālis, jā. Siribrikovs ir tāds. Okay, Nē, skaidrs. Siribrikovs ir cits uzvārds, jā. Cits, Viņš ir tāds, skaidrs, jā, nu okay. viņš ir slavens, ja jūs ieguglēt, jūs to seju uzreiz saprast. Un tā, un tad, un arī tā tēma, tāda jodnota traka, protams, tai filmai bija, tas ir par nu, cilvēku tirdzniecību.
rūpniecību, un kas man tiešām nošķiršām miljoni tos cilvēkus, kurus var uzskatīt par vergiem šobrīd pasaules sabiedrība. Un jārunā par bērniem, jā, baisa, ka... Jā, bērniem arī, protams, arī lieli, arī, mums taču Latvijā iznāca filmu Oļegs, kas ir arī, protams, kā saka, par to pašu verdzību vien ir, bet, bērni tas ir, vienmēr tik sāpīgi un aizskaroši, un tas ir, tur bija ļoti daudz un sarežģīti uzdevumi, tas bija pirmkārt, tev ir jārāda tie bērni tā, lai tie, par kuriem mēs taisam ļaunie, tie var sakot, bērni izmantotāji, lai viņiem nebūtu interesanti to skatīties. Bet pavisam nerādīt arī tu nevari to problēmu. Tur no šausmīgas šūpāles tur bija, un tik brīnišķīgi tur tie bērni bija nolasīti. Un tād, es jau aizgāju filmā, bet tas tā, jo pārsvarā tas, ko viņi meklē, tas ir krieviski runājošos cilvēkus. Jo reti, kad ir kaut kāds tāds, šeit ir stereotīvs. Un tagad ir stereotīvs. Jūs taču nav krievvalodīgs un vispār no Latvijas. Tas lauš vispār stereotīpus, ja? es biju laimīgs. Un es, arī, es jau arī Krievijā diezgan daudz pirms sākās, pirms aizslēdz kultūru, diezgan daudz arī Krievijā, kā saka, filmējos. Un man ļoti patīk un es esmu ļoti priecīgs. Nu, vislabākā jūsu loma laikam, es nezinu, ziniet kā, es nezinu, jūs esat ļoti atpazīstams Latvijā, jūs katrs cilvēks zina, jūs Latvijā sakiet lūdzu, ar kādu lomu jūs atpazīstāt ārzemēs, vai tas ir tā nemilstība Zviagincava filma, vai... Jā, tikai nemilstība, pārsvarā nemilstība tā ir. Tā ir nemīlestība, un tās ir, lai vai cik paradoksāli, tas ir tomēr arī teātris caur Alvi Hermaņu izrādēm arī. Alvis Hermaņs ir ļoti populārs. Es gan nezinu, vai jo... Jūs teicat, jau, kā viņam ir viņš ļoti mīl polio, viņš pats runa poliski, viņa mamma runa poliski, un tāpēc viņš bieži parādas šeit. Un paldies Dievam, ka viņu, paldies Dievam, ka latviešu teatrīs tādā visaugstākā līmenī, ne tikai latviešu, Hermaņs nav tikai latvijas līmenis, jā, tas ir pasaules līmenis, ka mēs varam radīt, un kā šeit ir tāda iespēja, Un kā jūs varat salīdzināt to pieredzi Polijā ar Krieviju, jā, piemēram, jo Polijā arī daudz filmē Krievija, un Krievi tagad Polijā arī filmē. Tas ir ekonomiski, jūs zināt, kā piemēram, Netflix tagad filmē Černobiļu Lietuvā, jā, un tas ir ļoti populārs virziens, lai izmantotu mazākas valstis, lai filmētu. Bet jums pēc no aktiera viedokļa, kā jūs varat salīdzināt to darbu Krievijā ar Poliju? Man jāsaka, man pēc sajūtas tomēr, grūti ir salīdz, tāpēc, ka ir films un ir films, protams. Es esmu bijis Krievijā uz laukumu, kur ir tā kā katram tā kā ļoti ērts savs furgons un ir uzbūvētas dekorācijas un nākamajā dienā tās dekorācijas jau ir pilnīgi cits, ka tu jūti pilnīgi dzīvu naudu, kā tas tur viss ir un cik tas ir ērti un forši un honorāri un viss. Bet tikpat labi es esmu arī bijis tādās filmās, kur tu vienkārši sēd pieci aktieri, sēž plakus istabā un gaida savu uznācienu kaut kādā, tur es nezinu, tur Himku dzīvot. Tas ir atkarīgs no budžeta. jā, un tas, un par Poliju es nezinu, man katrā ziņā, protams, tuvāk ir Polija, tāpēc, ka tā tomēr ir vairāk eiropeiska, eiropeiska valsts un tas, ka nav... ka ir daudz, ka tu vari, ka Polijā tomēr ir tā kā pie mums Latvijā, tā kā tur nav tik milzīgi tā starpība, tāpēc, ka, piemēram, es atceros Maskavā, mēs filmējām, starp citu Jāņa Raiņa ielā, mēs filmējām, un bija gaismotāji nolikuši gaismu, kas sauc tas vieglais flo, tas tāda maza dienas lampiņa, viegliņa. Un viens nāk no dzīvokļa ārā, un viņam tā lampiņa uzkrīt uz galvas, un tas it kā nekas nav, un viņš tā ļoti mierīgi saka, tagad mēs izsauksim policiju. Parādīja, kur jums galvenais, tā kā, pilni tāda nogurušā toni, un es saprotu, jo mani tā sajūta, vai tas ir kaut kā propagandas dēļ, vai kā, es nezinu. Vai tas, ka mums visu to Krieviju mālē tik melnu,
man ir sajūta, ka tu līdz atbrauks omons un mani savāks. Un tāpēc man ir, nu, tā kā tā ir brīnišķīgas vietas, bet ir arī trakas tās vietas Krievijā. Mm. Un Polijā pilnīgi nekas tāds nav. Un man ir sajūta arī tas, ka tomēr Poļi ir tehniskāk daudz priekšā. Piemēram, tur Patrika Vegas filmā neizmanto vairs nu, tādu rekvizītu, kas ir kino nenormāli tā kā simbolisks, tas tā saucamā klapīte, ja. Jā. Piemēram, Patriks Vega to neizmanto, tāpēc, ka viņu tehnikas līmenis ir jau lielāks, visa sinhronizācija ir kā saka, jau augstākā līmenī, kā pat pie Zviagincev. Tā kā jā, nu, un jā. Un arī tas, ka man vēl par to, nu, tās ir tās, nu jā, tā atšķirība varbūt, jo es nezinu, vai Patrika filma ir tā kā pati, tur tas tā augstākais poļu plaugs, bet, nu, teiksim, tur tehnikas ziņā viņi, protams, ir jaudīgāki un darbīgāki un azartiskāki. Man tāds sajūta, ka vispār Polijas kino dzīve vienkārši tā kā rūks, tur tā kā viss vārās un tā kā viss notiek. Mums arī ir tāda sajūta, jo tagad tiešām pat Netflix ir katrs no tiem lielākajiem tagad tirgotājiem, filmas vai kino industrijas tirgotājiem, viņi ir poļu valoda, Arte ir poļu valoda, ja? Vācu franču jā. Projekts, ja? Un tas nozīmē, ka arī pieprasījums un līdz ar to ir iespējas šeit. Ja? Polija ir liela valsts. Sakiet, lūdzu, bet ja jūs runājat par... To es arī biju, jā, un es... Jā. Jā, lūdzu, jā. Es biju arī, piemēram, ir, es, man būs arī tāda PVTA, tikai būs vēl pieredze, kas, ka holandieši filmēs Polijā. Ah, okay. Arī tāds, it kā ne tikai to lietu, bet holandieši filmēs Polijā, kur darbība notiek Latvijā. Es nezinu, kāpēc tas... interesanti. Wow, neticāmi. Polijā, Latvijā, Polijā. Un man tur, jā. Jā, un man tur būs jāspēlē Kārlis Ulmans. Man tik ļoti mīstamais Kārlis Ulmans. Ā, vislielāk kompona tagad. Jā. Vai tas Latvijā? Es gribēju uzdot jautājumu starp citu, jā? Nē, nu, nē, tur ir... Tā būs jūs vislielāka loma, tā kā Polim Pilsudskis. Kā pēc nozīmes, Pilsudskis, vai es nezinu, kā Šekspīrs, nezinu, kā Šekspīra loma kaut kādu uzzīmē, uzspēlēt. Ne? Vai Ulmanis tas nav vislielāk? Ko man gribētos? Ā, nē, tur ir kaut kāds jauns, kaut kāds čalis, un tad tur viņš iekļūst balē, kur tas Ulmanis, nu, kaut kāds tur epizodes 5 ir. Tā ir garfilma, nu, vai seriāls, tas, kas nevis tāds... Nu, tāds tiešām kā Černobiļa, tāds seriāls, kas tur ir tur zem 10 sērijā. Jā, tā kā tas būs ļoti interesanti un tā kā latviski, un kas tad tur tie pārējie latvieši būs laukumā un tā tālāk. Jo, piemēram, tas, ko es satikos tur Patrika gadījumā, nu, tur tik filmēta, tā mūsu daļa tik filmēta Krievijā, tāpēc bija tie meklētos aktieris, kur krieviski runā, un tur, kas man pastāst, bija ļoti daudz baltkrievu. Es nezinu, vai tagad ir Polijā daudz to cilvēku. Ļoti daudz Baltkrievu, ļoti daudz, jā, un tas ir atkarīgs arī no, ir Ukraiņa arī, bet, nu, Baltkrievi tieši viņi piedalies, un viņiem ir labākā krievu valoda, tad tīra krievu valoda, līdz ar to viņus labprāt ņem nekā Ukraiņus, piemēram, jā, jo Ukraiņiem ir akcents tomēr, jā. Jā, un Baltkrievus ir vieglāk un lētāk viņus atvest, ja vajag, jā, arī, jā, bet viņu ir ļoti daudz. Vispār Polijā ir liels virziens IT sektors, un šeit gandrīz visi IT speciālisti ir nāk no Baltkrievijas. Nu jā, viņiem tur, kā saka, tomēr viņus, es absolūti saprotu, ka viņi grib mokt prom, jo tomēr vāra vien, kāpēc man Ulmans ir mīstams, tāpēc, ka nu, vāra vien cilvēku rokās ir kļūda, protams, nu. Mūsu gadījumā tas maksāja ar valsts likteni, nu viņu gadījumā es nezinu, ko tas maksās, to ja mēs vēl redzēsim. Bet katrā ziņā tur visas naudas sadēles un viss, cik es runāju tiem Baltkrieviem, tas ir baigi trāki, viņi tur viss tirgojas par to piekļuvu baķkam, un tad, kad tā piekļuva ir, tad tu vari kaut ko dabūt, ja tā piekļuva nav, tad tu neko nevari dabūt, nu es tā neesmu mieru, nu protams, visur ir kaut kādas, kā saka,
tādu privātu attiecību iezīmes, tāpat kā Latvijas tur kultūra kapitāla fondam vai kā, tur jau ir tas pats, bet, nu, kā jā, tas bija tas, kas mani tā diezgan pārsteidza. Saprotu. Sakiet, lūdzu, pastāstiet mūsu studentiem, lai mēs varētu viņam tā, kādi temati ir latviešiem tuvi? Piemēram, nu, ja mēs runājam par mākslu, par teatri un par kino, ja? Vai tā ir vēsture vai vēl kaut kas, kas ir ļoti pieprasīts tagad Latvijā? Nu, kas Latvijai visraksturīgākais latviešu kino ir tas, ka ir lauku filmas. Ir ļoti maz pilsētu filmu, pārsvarā viss, nes kāpēc notiek laukos, tur, nu, es nezinu, nu, lauvas tiesa, nu, no vecajām filmām ir dažas filmas, kas notiek Rīgā, tur pie bagātās kundas, piemēram, vai tur labi ceplis, bet pārsvarā tur ir tā kā lauku tie stāsti, un kaut kāda arī, kaut kāds sentiments klāt, kas galīgi man, piemēram, nepatīk, es tā kā ironizēju par filmu, Ezer sonāta, bet viņa tā filma ir tiešām ļoti populāra, tas ir par kā lauku vidē divi tādi pusmoši cilvēki iemīlis viens otrā, bet neļaujas mīlestībā. Nu tā kā tā, tāds, bet tā kā klasiska literatūra, protams, klasiska literatūras piemērs kaut kāds. Jā, jā, bet pēdējā laikā tomēr tas, kas ir visvairāk skatītākais, tas, protams, ir vēsturiskās filmas, kā piemēram tagad, kas dvēseļ putens un arī tur, kas bija rekordisti Rīgas sargi, bet arī filmai ir jābūt labai, viņi nevar būt vienkārši vēsturiska filma, jo, piemēram, filma Namei gredzens, kas bija tāda vairāk, nu tāda, nu līdz 15, es teiktu, nu, kura nebija īsti tāda pieaugušiem filmiņa, arī nepārāk, nu, nepārāk aizgāja. Protams, arī ir humora filmas, ir tā, mums ir tāds, ja es nemaldos, viņš pat arī Polijā ir filmējis tos, viņa, Andrejs Eipis, kurš ir, kuram ir scenārijs sauc Svingeri, kur tādi vienkārši cilvēki, bija ierindas cilvēki, nu, nolēmi tā kā pasvingot, un tas tā kā ir kā pikanti, un arī, nu, tur, un tas nav absolūti kino man, jo es, nu, es kaut kā nespēju to noskatīties, bet viņš bija tiešām labi skatīts, un Polijā, jā, ir zināms, un tāpēc, ka humors, un tāpēc, ka dzīva latviešu valoda, bet nu, tas, kā arī tā latviešu valoda dzīva, jo latviešu valoda kino atdzīvojās pavisam nesen. Es teiktu ar filmām, nu, es nezinu, vai tas neskanēs iedomīgi, bet ar filmām Kolka Kūlu vai Seržanta Lapiņa atgriešanās, kuras, kur beidzot sāka runāt pusaprautiem īsiem teikumiem, nevis saliktiem, sakārtotiem teikumiem tā tālāk. Un, protams, ir absolūts fenomens latviešu kinematogrāfā. Tā, protams, ir kriminālas ekscelences fonds. Tas ir tāda, tā ir filma, kuru nofilmēja gandrīz vispār bez naudas, tikai, var sakot, turpat aktieri, kur gribēja filmēties, piemaksāja, lai viņi tur filmētos, un viņi savāca vienkārši neticām kas. Es precīzi nemācēšu pateikt cik, bet ļoti daudz. Un tagad, kas ir īpatnēji, tagad, piemēram, mums iznāca tāda filma, nesen Maiņa savas. Bez zināmiem aktieriem, jauns aktieris spēlē, labi spēlē, un filma arī laba, un tā kā katastrofāli maz cilvēki viņas, kāpēc noskatījās. Vai nu tas ir tas tās vīrus bailes vai kas, bet nu pilnīgi tā kā, nu tur pat es nezinu, cik tur pat... Nu, šausmīgi maz, nu tāda sajūta, ka vispār to kino taisīt neattaisnojas. Pastāstiet, lūdzu, tagad bet, nu, nedaudz no jūsu privātas dzīves. Kā jūs tiekat galā Latvijā ar savu popularitāti? Ak, tā. Nē, nu, latviešiem viss foršākā, protams, īpašība ir, ka tu esi, kā lai nosauc to īpašību, lepnums, ne lepnums tāds, nu, tu esi ļoti svarīgs, un tu, nu, ja tev nāk pretī, es, piemēram, pats sevi esmu bieži pietieps, ka tu redzi kādu pazīstamu cilvēku, tad tu it kā tā kā aizdomājies, un tā kā skaties telefonā, un var cikot paeja garām, un neko, nu, tālo, ka tu distansēs, jā? Jā, tas ar šito vispār es nespēju, kāpēc mēs slimojam, mēs jau arī veseli būdami distancējam. Nu jā, un tā kā es to tā, es tikai pēdējos gados īstenībā sāku tā nopietni just,
to atpazīstamību, bet tikai ārkārtīgi pozitīvi, jo nu, tādi pilnīgi negaidīti tādi cieņas un mīlestības apliecinājumi, gan tur, es nezinu, uz ielas, veikalos vai kaut kur to aizbrauc. Jā, ir ļoti, ļoti, protams. Nu, aktiera daba, nu kā, nu es nepavēlēt, es esmu izvēlējis būt par aktieri, jo man patīk, ka man skatās virs un visi redz, kā es saku, kā es māku vai ne. Nācīt skatīties, kā bet es māku. Jums, nu, kā, diemžēl jums pienācas dzīvot Latvijā, kur cilvēki negrib pienākt klāt un visu laiku prasīt. Nu, laiku, nu nē, bet tas ir arī forši. Man šobrīd... Bet, Krievijā, vai Krievijā jums gadījās, vai Krievijā, vai kad jūs bijat Krievijā, gadījās, ka cilvēki atpazīsta jūs no uz ielas? Nu, baigi rēti, es Krievijā esmu uz ielas, es tikai uz laukumiem esmu. Mani ir atpazinuši Londonā. Wow. Tas bija baigi smieklīgi, jo, jā, nē, bet tas nav nekāds wow, tāpēc, ka mēs pat no viena pašām pirmajām pirmizrādēm, un mēs spēlējām Notting Hill Gates kaut kādā mazā teātrītī, un tur bija kaut kādā, nu, tā zāle bija uz tādiem 100 cilvēkiem, nu, viņi bija pilna, bet, nu, priekš Londons tas ir. Un pēc tam vakarā mēs paši gājām uz citu izrādi, kaut kādu masu izrādi, kur pienāca klāt cilvēki. Vai mēs jūs redzējām izrādē? Nu, mēs vienkārši netīšām satikāmies ar tiem dienas skatītājiem. Tā kā, jā, nē. Nu, Maskava, es arī, nu, es neesmu bijis īstenībā Krievijā uz ielām. Es zinu, ka Uldi Dumpi, piemēram, mēs bijām Irkutskā atpazina, tur bija brīnišķīgs stāsts par to, ka tur bija, mēs atbraucām no Latvijas, un tur no Latvijas nebrauc, un tad izrādēja pirmajā pauzē, no otrā balkona nomet lapiņas ar kāžkrustiem. Mm-hmm, un nosaucās, ka Latvija ir, Latvija ir fašista valsts, un tā kā, nu, šausmas. Stereotipi. Jā, bet nu, tā labā ziņa bija tā, ka viņš bija vienīgais, jo visu zāli varēja just kā nepatikā nojošas par to faktu. Nu, mums tā kā mēs nejūtām, ka nejūtāmies kā ienaidnieki, bet viņi pieņem mērus un izsauca policiju, lai mūs pavadītu, jo pēc tam bija paredzēts tur tāds bankets, un tur bija jāiet uz citu vietu, un mums pat perimetru ved. Un tā, ka mēs nācām ārā, tad tas policijas šefs tad ieraudzīja Dumpi un teica, tak tieši fašisti, nu, zinu, kā, no tām filmām, jā, nu, kur viņš visu laiku bija tas klīstošā holandieta kapteins un tā tālāk, un tas ir senas filmas, kurās viņš ir bijis, bet, nu, redz, tā. Jā, bet, nu, pasauli. Jūs mīnējat par stereotipiem. Pasauli, cilvēki kļūst. Lūdzu, piedodiet, es pēc tam uzdošu. Jā. Saite, jo, kad, savienojums saraujas. Tagad es ļoti labi dzirdu. Turpiniet, lūdzu. Jā, piedodiet. Viss kārtība. Tagad viss kārtība un turpiniet, lūdzu. Jo tas, ka tur kā cilvēki izturējās 60. Piemēram, gados pret māksliniekiem un tā. Nepieejamība, kāda pieejamība tomēr bija, nu, tas lika, kā domāt, ka tie mākslinieki tā bišķi pa gaisu lidinās. Bet mūsdienās tomēr, nu, ja tu esi nepieejams, ja tu neesi tur soctīklus, es domāju, ka tu arī baigi daudz zaudē. Nu, tie soctīkli tomēr ir, manuprāt, viņi ir vajadzīgi. Kā jūs paturāt jūsu auditoriju sociālos tīklos? Jūs esat bieži kaut ko rakstāt ar viņiem jums vai kā jūs? Es no tam gan es atsakos tā kā kalpot tā kā soctīkliem. Man, kad ienāk kaut kas tā kā kaut kas ienāk prātā, piemēram, tad es uzrakstu vai Twitter vai, piemēram, nu es joprojām nesaprotu tā kā mūsu valdības uzvedību saistībā ar Covid, jo tas briesmas ar to Covid ir tādas, ka tā pasaule tik šausmīgi izmainījusies ir, un es domāju tādā ziņā, ka tās izmaiņas, mēs jau, kā saka, paši dzīvojam, kā mēs dzīvojam, vai ne? Mēs jau, kā saka, gan izsalkuši, gan mums nāks miegs vai pēkšņi uznāks kāds laimes uzplūts. Mēs jau, kā cilvēki, mēs nemainīsimies, vai ne? Tāpat kā cilvēki, tāpat kā vācieši nemainījās pēc otrā pasaules kara, piemēram.
bet viņi pirms otrā pasaules kara un pēc otrā pasaules kara dzīvo pilnīgi nesalīdzināmās dažādās pasaulēs. Un paši it kā nemainoties. Un tas, ko izdarīja otrais karš, protams, ka viņš atņēma tiesības kādam pēkšņi kļūt vaiprātīgam un vienkārši izvarot pasauli, ka tomēr ir kaut kādi groži tam uzlikt. Tad tagad tas, kas notiek, tad izrādās, ka mēs nedrīkstam vispār, nu, ka katram cilvēkam pieliek trīs policistus un tev neko nepaskaidrojot liek palikt mājās un tu esi bezspēcīgs un tu esi spiests palikt mājās. Tas ir baigi. Un es domāju, ka nu, kas viņiem traucēs, kad beigsies viss vīrus, kas viņiem traucēs arī kaut kā mūs vēl Nu, kaut kā vienkārši pateikt, būs tā, nu jūs varat darīt, ko gribat, bet būs tā. Mm-hmm. Un tā pasaule, man liekas, tāpēc tik šausmīgi mainās. Un es, piemēram, tādas lietas, teiksim, dalos tajā, nu, Facebookā, es, piemēram, vai tur, es nezinu, Instagram vai kur. Saprotu, jā. Saprotu. Jā, tas ir tas, jo tas nav oficiālais viedoklis, jo, piemēram, arī Latvijā, mēs runā, es atvainojos, es pēdējais vēl par Covid un visu, ja arī Latvijā runā cilvēks, piemēram, kurš ir pret ierobežojumiem vai tur, kurš ir, piemēram, pret vakcīnām. Nu, es esmu, piemēram, par vakcīnām, jo es neredzu citu izēju, bet ir cilvēki, kur ir pret vakcīnām. Bet, bet viņus nevajag uzskatīt par idiotu. Man liekas, ka jebauskat par idiotu. Vienkārši ir jāklausās tajā otrā viedokļa arī. Mm-hmm. Jūs minējat par stereotīpiem, par latviešiem un stereotīpiem, jā, īpaši tie, tas, kurš nav tik patīkams, tie fašisti, diemžēl tā ir, tas ir pirmais, kas nāk prātam. Sakiet jūsu, lūdzu, no jūsu viedokļa, kad jūs runājat ar cilvēkiem ārzemēs, jā, kad jūs braucat darba laiku un tad tālāk, ar ko Latvija var lepnoties, par ko viņi jautā, par ko un ko Latvija var parādīt pasaulē, kāda veida Latvija varētu popularizēt sevi pasaulē, jūsu viedokļa, no jūsu viedokļa. Varbūt jūra? Nu, mums bija tā, ka mums bija tāda tāda daudziem ir. Katrā ziņā latviešu virtu maize. Nu, jā, tas ir diezgan tāds jautājums. Es neesmu tā kā turisma aģents, bet man arī, kas saka, nu, piemēram, bija tāda izrāde, kur man bija tāda, tā kā tāda bišķi, kā saka, nepārāk simpātiska politiķa uzruna, ka mums ir brīnišķīga zeme, mums ir 4 gada laika, mums ir brīnišķīgi sportisti un operdziedātāji, vai ne, un mums ir ar ko lepoties. Bet tā lepošanās, nu, tas... Man ir baigi grūti uz šitādi jautājumu atbildēt. Es zinu, ka, protams, tā ir māksla. Bet es tagad nerunāju, kārtā, par kaut kādiem... Atbalstīt kā Igaunijā. Jā, es nerunāju par kaut kādu tādiem tipiski agentūras, turismu agentūras slogāniem, teiksim. Nē, es gribēju pajautāt jūs personīgi no sarunām, no cilvēku, par ko jūs runājat. Man personīgi, man ārkārtīgi, jā. Nu, man ārkārtīgi patīk, es esmu tā kā, nu, es esmu, protams, es esmu pilsētnieks it kā no Jelgavas, bet es esmu viss bērnības pavadījis laukos, un tas, kas, protams, ir jaudīgi, tas, ko, nu, kas ir filmēšanas vērts un arī stāstu vērts, tas, protams, ir tie lauku cilvēki, kuriem ir tā kā, nu, viņi nevar atbildēt tā vienkārši, viņiem vienmēr vajag atrast kaut kādu, tur āķi kaut kādu, es nezinu, nu, kaut kā viņi, nu, tā kā tā mega asprātība un tāds, nu, viss, nu, es droši vien visvairāk par to runāju. Vai arī, nu, vai arī par teātri, jo par teātri es varu runāt nenokurstoši. Nu, kā, nu, par tiem lauku cilvēkiem, piemēram, man ir Jaunpilī tāds viens džeks, kurš visu rādamos. Viņš saka, es iegāju, un tur bija, nu, cilvēks. Nu, ka viņš rāda viss, tā kā, un tu tik ļoti labi to saproti, ka viņš tā kā iegāja, acīm redzot, nedaudz bailīgi vai kaut kā pat tā,
jo tas attālums starp rokām ir tur, es nezinu, 20 centimetri tikai, un tad citreiz viņš ieiet tur uz metru, un vai ne, un tu, un tu uzreiz, tad tas stāsts ir daudz tik jaudīgs, un arī visi tie, man bija tāds, man ir vēl joprojām, paldies Dievam, viņš ir tāds, mēs viņu visu saucam par bīmi, ja, un tu, viņš ir līdzīgs bija, jo, diemžēl, viņš ļoti, daudz lietu alkoholu, vairs nav līdzīgs, bet viņš līdzīgs bija Atkinsonam, nu tam, kas Mr. Bean. Jā. Un es esmu patīk laika pa laikam tā kā aiziet arī nu, uz dievkalpojumu svētdienās, un es sēžu, un skatos, Beans ienāk arī iekšā, viņš man paspiež roku, apsēž plaku, sēž. Drausmīgs viņam ir paģirs, un mācītājs mums ar brīnišķīgu uzvārdu Saulīte, Jānis Saulīte saka, katrā no mums ir dieva elpa, un bīns blakus. Es saprotu, nu laikam jau ir, jā. Tā kā, nē, nu tā, nu tā. Dzīve, jā, vai ne, dzīve. Varu, tā kā. Ir dzīve. Nu, jā, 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 priecāties. Jā. Jā, un kas, piemēram, tur zviem somiem, tas ir kaut kur, nu es nezinu, pa somiem varbūt mazāk, bet zviedriem, norvēģiem, mēs pat pirms kaut kādiem 15 gadiem ar Gunu Zariņu, man kolēģi, bijām vienu izrādu taisīt Zviedrijā, un tāds sešdi, un mums tolaik bija, nu, maz, nu, kaut kādi, tur zem 25 gadi kaut kas tad, un viens tāds 60-gadīgs norvēģis teica, tas ir paradoksāli, bet jūs man atgādināt manus vecvecākus. Cik interesanti. Kaut kas tur ir tāds ļoti īpatnē. Jā, jo mēs ļoti daudz smējāmies, mums patīk ārā sēdēt, tā kā nevis tajā, nu, vienkārši tajā uzvedībā, kā komforts pie vienas vietas sēž mārā salstam, bet ārā ir forši un kaut kas tāds. Un kas ir arī, kas ir tais lauku cilvēkos arī, ko es, nu, teiksim, tādā Vācijā, nu, es tā kopā ņemot, es kaut kādu gādu nodzīvoju. Es, varbūt es neesmu bijis īstajās vietās, nu, un arī droši vien Latvijā dzīvojot gadu, un neesmu īstajās vietās, nevar satikties ar bīnu vai apaļo, bet, nu, bet, jā, bet, nu, tie ir baigienāši, kas ir mazirbi vai viss tur. Bet redziet, no otras puses jūs teicat par lauku cilvēkiem, bet filma dokumentālijas nav saprotama ārvals. Bet, nē, Latviju uzskatījies, teiksim, mēs daudz braukājam uz rietumiem, piemēram, ar Sorokina ledu, kas ir, var sakot, grāmatā, Aleksandrs Sorokins, vai kā es jau aizmirsu. Un šausmi tur ir par to, par cilvēku tirdzniecību un tā tālāk, par kaut kādu prostitūciju. Nu, kā jau Sorokins melns, bet to tas prātīgs. Nu. Un tad mēs esam, piemēram, Briselē. Vitālijas, jā. Un tagad šis saka, tagad tā sieviete saka, un ārpēc pie jums Latvijā tādas šausmīgas lietas notiek, jo tur, nu, to mans tēls, Sutenes baigi pazemoja tur vienu no prostitūtu. Es saku, nē, pie mums nenotiek tādas lietas. Pie mums tos cilvēks tā kā nočiepja, un tās lietas notiek pie jums. Un tā kā es pilnīgi, es biju niknis, zin kā, es domāju, ka poļi to saprast arī, to, ka nu, ir tā iemība un Kas ir tā vērtība un kas ir progress, tas jau tomēr ir liels jautājums. Uh-huh. Jo, piemēram, Jūras Potnieks, mūsu brīnišķīgais Jūras Potnieks izcilējis dokumentālā kino režisors pasaules līmeņu, faktiski, manuprāt, vispār viens no visspēcīgākajiem latviešu tautas māksliniekiem, tad, kad drīkstēja braukt pāri padomu laikā pār robežēm, kad bija skaidrs, ka Latvija tomēr būs neatkarīga no PSRS, viņš atgriezās no Šveicas, un teica, ja tas ir tā, tad mums gaida posts, ka tā ir šausmīga. No tā tik drausmīga zeme kā Šveice, tik pretīga ikdiena, tik garlaicīga, nu tik, nu, nedod Dievs, lai par Latviju nekad mūžā nekas tāds nebūtu. Un mēs uz to tā kā ejām. Nu jā, tas progress, nu teiksim, Putnieku prāt bija citāds. Un tā tas arī ir, un tas, nu, man mamma, kurai ļoti patīk, kā saka, komforts un tā tālāk, viņa teica, nav galvenais dzīvē. Un tā tas arī ir, nu, ne visi bagātie cilvēki ir laimīgi.
Nu, ne visi. Mēs sākam ar pandēmiju un beigsim ar pandēmiju. Es gribu pajautāt, vai pandēmija salauza aktierus? Aktierim tika atņemts atskaites punkts publika, jo tad, kad bija izrādes, nu, mēs tā vidēji spēlējām kaut kādas 15 izrādes mēnesī, pat vairāk varbūt. Un tad tu nospēlēji izrādi un tu saņem aplausus un tu saproti, ir vai nav labi. Un tev ir aptuveni skaidrs, kur tu esi pats. Bet šī momentā, kad nav to aplausus, tad tu nesaproti, ir vai nav labi. Un kino nepalīdz mūsu seriāls aģentūra, kurš tagad arī ir ar krievu un angļu, kā saka, balsi apakšā. Arī tas nepalīdz. Var uzrakstīt kaut kādu patīkamu atsauksmi, bet tā nav dzīvā enerģija. No otras puses, protams, ir skaidrs, ka tu nedrīkst visu likt uz vienu kārti. Tas ir tas, nu, tā ieiešana tevī vai nē. Nu, man tas ir lielākais, ko es esmu sapratis. Nu, ka nedrīkst visu likt uz vienu kārti, tomēr jābūt kādam trim, kā teica šitie te Petro, Ilfs un Petrovs 12 krājtos, no katras bezizejas jābūt vismaz divām izejām. Tas ir tas. Un vēl vien vēl runājot par pandēmiju, tas bija arī, zin kā, tas ir laiks pabūt ar sevi, nu, kā daudz saka. Bet man interesē, cik daudz cilvēku tai sevī kaut ko baigo atrast. Man liekas, ka tas ir tāds bišķi, kā tas pabūt ar sevi un iedziļināties sevī. Es kaut kur, man ir tādas aizdomas, ka varbūt tas tomēr ir tāds bišķi emoji kaut kāds. Tā kā telefonā viens kaut kāds tāda ikoniņa, kuru visi lieto. Es tagad esmu ar sevi. Nu, man liekas, ka tu daudz labāk vari atklāt sevi tieši kaut kur darbībā ar kādu. Vai izrādē, vai runājot ar kādu svešinieku, tu vari vairāk satikt sevi, nekā sēžot mājas un lūrot sienā. Nu, tā kā, nu, es domāju, ka, ja mēs runājam arī par dokumentālo filmu, piemēram, tur Andra Gaujas filmā Viktors, kur bija, var sakot, ar vēzi slims cilvēks mirst nost, un viņam prasa, tu esi piedevis? Viņš, jā, nu, es esmu piedevis visiem. Nu, jo ir tas emoji, ja tev pirms nāves visiem jāpiedod. Un no viņa aizgāja meitene, tāpēc, ka viņš drausmīgi dzēra, un tas režisors prasa, un tai meitenei tu piedevi, un viņš jau, kāpēc viņai man ir jāpiedod? Kādā sakarā, lai es viņu, nu, saprotiet, jo, un tas es visiem esmu piedevis, vai arī es tagad pabūšu ar sevi viens pats. Nu, man liekas, ka tas tomēr ir emoji. Nu, tas, ko iedod, protams, ka tu vari vairāk grāmatu izlasīt vai ķinīšus, vairāk noskatīties, ka tā viss nav 4 punkti dienā, kur jābūt. Tā ir cita lieta. Tas ir labā ziņa no pandēmijas. Un pirmais, teiksim, pusgads vai bišķi vairāk bija labā ziņa, ka tu vari arī būt ar ģimeni kopā. Pēc tam jau, jo tas ir šitā jau tā ģimene. Tur arī mainās, jā, viss mainās, jā, un daudz, jā. Justina, vai tev ir jautājums? Andrim? Varbūt viens jautājums. Lūdzu. Jā. Parādīt. Tu vari jau sevi parādīt, lūdzu. Vispār saistīt ar latviešu kino. Kādas ir latviešu kino problēmas mūsdienās? Nu, pati galvenā tā problēma, kas ir, tā ir nauda, protams, jo tas latviešu kino baigi grūti kaut ko vispār var atpelnīt atpakaļ, jo tur tāds vislielākie veiksmes stāsti ir kaut 250 tūkstoši, kaut kas tāds pāri pa 250 tūkstoši atnāk cilvēku. Tā kā tā, ka būtībā tas ir, viss ir dotācijas lieta. Un tas ir tas, kas to kino tā kā bremzē. Un, protams, milzīgākā, smagākā problēma, kas bija, kur apstājas latviešu kino, jo padomu laikā Rīgas kinostudija bija tā kā, nu, tur trešā lielākā PSRS studija, bija Mosfilms, Ļeņfilms, labi vēl tur, es nezinu, tur vēl kāds, bet, nu, Rīgas kinostudija tiešām kotējās un bija laba. Bija labi profesionāļi un tā tālāk. Un, kad sākās neatkarība, Rīgas kinostudija gluži tāpat kā Rūpnīca VF, vienkārši kaut kā pasēja. Jo bija piedāvājums no amerikāņiem, ka varētu tā kā pārņemt, bet tā
tā vadības iedomība gan VEF, jo VEFam arī bija piedāvājums no Samsung, ka varētu pārpirkt VEF Samsung. Mm. Mm-hmm. Bet viņi, redzot visus tos aparatūras un visu, un saprotot ekonomisko stāvokli, piedāvāja ļoti mazas naudas. Un gan VEF vadība, gan kinostudijas vadība bija iedomīgi cilvēki, un kā mūsu zelta kinostudija pārdot par nieku centiem un nepiekrīt, un viņi tika mega izsaimniekot. Un līdz ar to tā plūsma tā, ko mēs runājam, ka Lietuvā filmē tā kā Černobiļa, tā aizgāja uz Lietuvu, un tas ir arī tā ir problēma. Un nav tā, ka katra Rīgas, cik mums varētu būt tās mūsu kinostudijas, kāds 20 studijas, kas taisa filmas varētu būt, nezinu, katra ir savā dzīvoklī kaut kur, Rīga par Rīgas centru izkaisīt. Tik labi būtu, ja būtu taču Merlī visu vienvietu, tā kā tur, es nezinu, kā mūsu filmā ir, kā arī tur ir. Vesels stāvs ar 50 studijām, bet viņi visi vienviet, viņi ēd vienviet, un viņi kaut kā rada kopā neapzināti. Zin, kā noteikti jau neviens nestāst, kas ko rada, bet tā kopā būšana vienmēr ir suģistējoša, un tās vairs nav. Bet no otras puses, vai tas ir iespējams, ka tas lielas produkcijas jā. Var filmēt Latvijā, piemēram? Tāpēc varbūt Tenet vai vēl kaut kādas ir grūti filmēt, jo kino industrija Latvijā... nav sagatavota. Nu, kā tajā laikā, 90. Rīgas kinostudijas paviljoni vēl joprojām ir mega izcili. Vēl joprojām, bet viņa tā studija, diemžēl, ir izsaimniekot, nopārdot, un viņa šausmīgi dārga īra tur ir. Bet, ja tur būtu, piemēram, viņi vienojušies ar amerikāņiem, tad tur būtu vienkārši, nu, grieztos tā kā maz neliekas, tad būtu tur, nu, Es nezinu, cik pilnas gadā pie... Nu, Rīga tas, būtu vispār ciet. Rīga, ka pilsēta būtu vispār ciet laikam. Visu laiku, jā, rīdzinieki neieredzētu kino, jo nevar uz darbu tikt. Kaut kas tāds, jā. Tā kā tā, es ceru, ka es jums atbildēju, jā, jo tas ir nauda, un tas tad nauda, protams, nauda vistrakākais. Kā jau visur, un tad ir kaut kāds, tagad ir tur iedala valsts iedot nelielu daļu, un tad pārsvarā tad... Producenti mums lieliski, tā kā jauna brīnišķīga producenta paudze, tā tad meklē pa Eiropu, ko kop produkcijas veidot, un gan ar Igauņiem tur tagad brīnišķīgi kopdarbi notiek, gan arī ar tur Dāņiem, ar Vāciešiem arī laikam. Nu, tur visu, tur var sakot, nu, darbs notiek, un tā bedra, kas pēc PSRS, kad sabruk PSRS, kad pēkšņi apstājās pilnīgi viss, Mūsu izcilākie aktieri, kā tur, es nezinu, Eduards Pāvuls vai Antra Lietskalniņa, ar to varēja pelnīt, ka filmēties kaut kā tās apšaubāmās reklāmās, tas laiks, paldies Dieviem, beidzies. Andris, milzīgs paldies par jūsu laiku un par jūsu stāstu. Tas bija ļoti interesanti, tiešām tāds insights no Latvijas, no latviešu aktieriem. Jā.